Rīt otro izbraukumu spēli vienotajā VTB basketbolīgā aizvadīs VF Rīga basketbolists, kas tiksies ar Nižņī Novgorodas komandu. Un par šo spēli plašāk stāsta Reinis Ošanīgs. Uz Krievijas piekto lielāko pilsētu Nižņī Novgorodu vefieši šorīt devušies pacilātā noskaņojumā, jo iepriekšējā VTB līgas mačā savā laukumā izcīnīta vēsturiska uzvara pār Eirolīgas klubu Kaunas Žalgiris. Turnīra tabulas A grupā ar divām uzvarām četrās spēlēs VF Rīga šobrīd ieņem piekto vietu deviņu komandu konkurencē. Tikmēr mūsu nākamie pretinieki apakšgrupā ir priekšpēdējie ar vienu panākumu četros mačos. Šo komandu nekādā gadījumā nedrīkst nenovērtēt. Esmu redzējis vairākas viņu spēles. Lai arī pretinieki piedzīvojuši trīs zaudējumus, tie bija ļoti līdzīgā cīņā. Fakts, ka viņi izbraukumā spēja uzvarēt Žalgiri, pierāda to, cik komanda ir bīstama. Uz Krieviju devušies visi VF basketbolisti, izņemot Gati Jahoviču, kuram veikta ceļgala operācija. Laukumā viņš varētu atgriezties apmēram pēc mēneša. Tam, kā rīdzinieki rīt centīsies tikt pie trešā panākuma VTB līgā, varēsiet sekot līdz LTV 7 tiešraidē bez 5 minūtēm 5:00 vakarā.